Re, viss ēters ir te! Sveiciens, kolēģi! Doma laukumā jums šeit no Zaķu salas. Daudzviet pilsētā veikalos mēs pēdējās dienās ļoti daudz dzirdam Ziemassvētku dziesmas, bet tās tiek pasūtīts arī jums, vai varbūt tomēr cilvēki vairāk izvēlas tādas savas mīļākās pop un roka dziesmas. Labvakar, Anda! Labvakar, Latvijas televīzijas pirmā kanāla skatītāji! Jā, visticamāk, uz veikalos šobrīd daudz skan Ziemassvētku mūzika, bet par to, kas tiek pasūtīts īpaši pētījums šeit stikla studijā, arī uztaisījusi Linda Samsonova, kur jums tūlīt pat izstāstīs, kas tad ir tie gabali, par ko cilvēki ziedo visvairāk. Protams, tiek izvēlēts visdažādākā žanra melodijas, bet šogad, kā jau ik katru gadu, viena no populārākajām, protams, ir dot 5 himna, un šogad arī ļoti bieži tiek izvēlēts tieši Mārtiņa Brauna kompozīcijas. Bet kuras ir pieprasītākās dziesmas, to jūs uzzināsiet jau 31. decembrī, kad kā ik gadu skan 5LV ētrā pieprasītāko dziesmu top 100. Līdz labdarības maratona noslēgumam ir palikušas vien 52 stundas, un mēs, lai gan mēs guļam diezgan maz, pārtiekam tikai no smūti, jo mēs jūtamies labi, enerģiski, priecīgi un gatavi tās aizvadīt kopā ar jums gan radio ēterā, gan televīzijas pieslēgumos. Es vēlējos vēlreiz atgādināt tik vienam televīzijas skatītājiem un radioklausītājiem tieši šajā brīdī, ka jūs joprojām varat atbalstīt mūsu labdarības maratonā dot 5. Ziedojot tās mājaslapā www.dot5.lv, kā arī atnākot pie mūsu stikla studiju, visas iespējas to izdarīt. Tāpat to varat izdarīt arī Dagvēles uzpildes stacijās visā Latvijā. Circle K ir mūsu draugi arī šajā gadā. Varat ziedot tur, jūs varat arī piedalīties labdarības izsolē dot5.lv mājaslapā, kas ir sastopama, kā arī ziedot LV portālā. Šis ir īstais mirklis, dāmas un kungi, kas pie televizora ekrāniem, lai mēs visu kopā noskaidrotu, cik daudz esam saziedojuši līdz 21. decembra 18.00. 133.612 eiro! Super! Mīš, paldies ik vienam ziedotājam, bet labdarības maratons vēl nav beidzies. Atceramies, Kailīna teica 52 stundas vēl var doties un ziedot. Mīš, paldies ik vienam! Stikla studija jums saka visu labu līdz rītdienas 6. vakarā, kad atkal pieslēgsimies Latvijas televīzijas pirmajam kanālam dienas ziņām. Un atkal stāstīsim, cik tad kopā esam saziedojuši. Anda, vārds tev! Paldies, Magnus, Elīna. Linda, lai jums veiksmīgas un tādas jaukas pēdējās 52 stundas. Tātad labdarības maratona dot 5 pašlaik ir saziedot 133.612 eiro. Un atgādinu, ka joprojām ik viens var ziedot ar dziesmu, doties uz domu laukumu vai labdarības organizācijas ziedot LV mājaslapu un dot savu ārtavu vides pieejamības uzlabošanā cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem.